Lai gan šajā nedēļā gaidāms vēl viens Latvijas Nacionālā teātra jaunu iestudējums, teātras jau ir nākamās sezonas gaidās. Kopumā ir plānoti 12 jaunu iestudējumi. Par aktuālo teātri uz sarunu mums pievienojas Latvijas Nacionālā teātra mākslinieckais vadītājs Elmars Seņkals. Labrīt! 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 Es tomēr piedāvāšu iet secīgi un parunāt vēl par 104. Sezonu to izskaņu. Kas tad vēl ir ieplānots šajā brīdī? Nu tā, mums teju līdz trešdienu pirmizrāde. Nu, šī sezonas pēdējā pirmizrāde Lakritusi, režisora Ināras Lucka. Protams, viss teātris ir lielās gaidās, un tas būs liels brīnišķīgs estētisks baudījums un muzikāls baudījums. Un Edgara Mākana interpretācija un saruna ar Verdi. Tā būs muzikāla izrāde, un mēs ļoti gaidām skatītājs. Un viss teātris ir tādā jau pirmizrāžu noskaņojumā. Vai Jāņu izjūtas arī jau ir? Protams, nu un skrodardienas. Kā tad bez skrodardienām Latvijas Nacionālā teātri, protams. Nu ko, bet par nākamo sezonu runājot, ducis jaunie studējumu. Sakiet lūdzu, kādas uzsveras jūs kā mākslinieckais vadītājs esat tajā licis? Man bija laikam svarīgi iesākt ar jauniem cilvēkiem un otrs arī ar debijām ļoti daudz. Aktieru trupu, lai tiktu visu laiku aktīvi iedvesmot un iedarbināt, mums ir vajadzīgi jauni, nu teiksim, jauni režisori, kas vēl nav strādājuši Latvijas Nacionālā teātri. Tie arī ir pieredzējuši režisori. Un jāsaka, laikam, pirmais mums ļoti liels prieks par viesrežisoriem, kas tai skaitā ir zināms Lietuvas, diezgan varbūt arī provokatīvs režisors Lietuvas Artūra Sareima, kurš būs jaunā zālē, jo tas būs tāds zināms un eksperimentāls darbs, bet arī lieli vārdi kā Dmitrijs Krimovs, kas komentārs neprasa un tāds Eiropas līmeņa, pasaules līmeņa režisors, būs arī Latvijas Nacionālajā teātrī. Mums liels prieks, ka mēs atradām laiku un satikšanos, lai viņš varētu jau iestudēt pat nākamajā sezonā. Ja provokatīvs režisors, vai tas nozīmē, ka ir tāds provokatīvs darbs konkrēti izrādi gaidām? Izrāde būs vairāk pat īstenībā filozofiski provokatīvs. Viņš ir tieši vienmēr bijis formā un vizualitātē un ekscitēšanas veidā. Un Lietuvā viņi neskapēc devē par teātri huligānu, kaut gan viņš īstenībā ir vidējās paudzes radošs cilvēks tieši tāds pats kā es. Un patiesi tās provokācijas varbūt nav tik traki, negrib nobiedēt skatītāju. Jā, es tieši gribēju jautāt, absolūti. Vai konservatīvākā skatītāja daļa jutīsies uzjundīta? Es domāju, ka nē, mūsu Latvijas Nacionālā teātra skatītājs ir pieredzis pie diezgan daudz eksperimentālām izrādēm. Iepriekšējās sezonas ar to pierādīja. Mūsu skatītājs ir izglītots, un viņš ir atvērts ar skatītājs. Un tās nav provokācijas, tās varbūt vienkārši neparastākas formas, savādāk teātra valoda. Jo mēs jau gribam teātra mākslu attīstīt kā tādu, un Latvijas Nacionālā teātra tā ir viena no funkcijām. Vai gaidāms arī kāds izmaiņas jaunajā sezonā aktieru štatā? Aktieru štatā mums pievienojas Egons Dombrovskis un Matīs Budovskis. Egon Dombrovskis, protams, visi viņu pazīst. Man liels prieks, ka viņš būs un piedalīsies jau 4 iestudējumos. Bet tas arī nav nekas neprasa. Es zinu, ka liepājnieki varbūt daudz ļoti pārdzīvo, bet es liepāju skatītāju, es arī ļoti cienu un mīlu. Bet redziet, tas nav nekas jauns, jo ļoti daudz arī agrāk vēsturiski aktieri no Liepājas teātri ir pārnākuši Nacionālā teātri. Un tā ir tāda, patiesībā, normāla prakse. Jūs teikt, kāda šobrīd ir Nacionālā teātra identitāte? Identitāte joprojām saglabājas nosaukumā nacionāls. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs tomēr rūpējamies par mūsu pašu latviešu māksliniekiem, mūsu autoriem, komponistiem, režisoriem. Tā ir identitāte, kur mēs varam satikt mūsu pašu māksliniekus. Tas ir mūsu zelts, tā ir mūsu vērtība un mūsu uzdevums ir attīstīt teātra mākslu visās jomās un tieši tāpat rakstošā. Un gal galā jūs bieži mēs redzam arī Raini kā tādu arī zīmi, jo Rains arī atklājas 5. Sezonu ar atklāsim ar izrādes spēlēju dansoju. Un Rains pats uzskatīja toreiz vēl bijis direktors Latvijas Nacionālā teātra, ka jābūt daudz teātrī rakstošiem cilvēkiem. Un tāpēc mēs arī pievienojam klāt arī Justinu Kļavu kā rezidējošo dramaturgu, kurš rakstīs speciāli teātrim lugas. Nu ko, līdz Rainim vēl jānonāk, vēl Blaumaņa skrodardienas filmučos, aktieri paspējas atpūsties pa vasaru? Nu jā, aktieriem ir maz mirklītis, jā. Nē, izklausies ļoti daudz soli. Jā, nu katrā ziņā vai aktieriem nebūs gan vasarā daudz jāstrādā arī dažādās, kā mēs sakam, darbiņos, jo gal galā daudz arī kultūras pasākumu notiek brīvā dabā. Bet tāds ir aktieru darbs un aktieri, nu jā, mums īstenībā beidz skrodardienas maza atpūta. Un
mēs jau sākam strādāt pie nākamās sezonas. Jā, vakar klausījos kultūras ziņas, tur jūs minējāt laikmetīgums, debija pārmaiņas nākamajā sezonā. Starp citu, ir izsludināts konkurss arī uz teātra valdes locekļu amatu līdz 19. maijam. Nezinu, vai šajā aspektā gaidāms kādas pārmaiņas, bet nu skaidrs, ka jaunajā sezonā noteikti šīs trīs atslēgas lietas, ko arī minējāt. Un vispārējais noteikti tad koncentrēsies 105. Latvijas nacionālā teātra sezonā, lai tiešām izdodas viss iecers. Paldies jums liels. Lai skaists izrādes un daudz skatītāju. Jā, paldies jums liels. Paldies. Nacionālā teātra mākslinieckais vadītājs Elmārs Saņkovs šorīt pie mums.